Tas ir tā informatīvi. Un par jautājumiem, ar kuriem mēs šodien ar kuru strādāsim, tie ir divi likuma projekti. Un pirmais jautājums grozījuma krimināla likumā, ko iesniedza deputāti un par kuru turpmāko virzību mēs varēsim lēmt. Būdams viens no iesniedzējiem, es tad atļaušos informēt par likuma projekta būtību un par rosinājuma mērķi. Ja? Un tad visi droši vien ir dzirdējuši par aizliegtam vienošanam, par karteļu jautājumu, un iesniegtais likuma projekts piedāvā paredzēt kriminālu atbildību cilvēkiem, kas veic šīs darbības. Un runājot par jebkuru projektu, arī šeit ir svarīgi saprast, vai ir pamats nodarījuma kriminalizācijai, un krimināla tiesības tas ir saistīts ar nodarījuma kaitīgumu. Tātad pirmais jautājums, uz kuru ir jāatbild tik vienam, kas diskutē par šo jautājumu, vai nodarījums ir kaitīgs. Un mana atbilde noteikti, jo zaudējumi, materiāli zaudējumi ir ļoti lieli. Un mūsu krimināla tiesības vispār nostiprināts princips, ka mantiskajos nodarījumus atbildība ir no 1 centa. Un ja notiek, piemēram, zādzība vai krāpšana, tad krimināla atbildība paredzēta par minimālam naudas summām. Šajā gadījumā zaudējumi var sastādīt, kaitējums var būt ļoti liels, jā, tie ir simtiem tūkstoši miljoniem eiro, un ņemot vērā tādus apmērus, man nav nekādu šaubu par to, ka šis nodarījums pēc savas būtības atbilst noziedzīgam nodarījumam. Un tad jautājums, ja tā ir un ja tas ir tik acīm redzams, tad kāpēc iepriekš krimināla atbildība nebija paredzēta? Un šeit ir jāņem vērā mūsu krimināla tiesību sistēmas īpatnības. Mums nav juridisku personu krimināla atbildības. Ja mēs paredzam krimināla likuma atbildību, mēs prezumējam, ka pie atbildības tiks saukti cilvēki. Līdz šim mūsu sistēma tika būvēta uz tādas domas, uz tāda pamata, ka pie atbildības mēs gribam saukt uzņēmumus, kas iesaisties attiecīgas darbības. Un, protams, pie tāda koncepta paredzēt kriminālu atbildību ar domu, ka kriminālu atbildību mēs nekad nepiemērosim, bet būs iespēja piemērot vien piespiedu ietekmēšanas līdzekļus, tas nebija pareizi un tādēļ arī nebija. Turklāt ir viedoklis, ka vispār krimināla atbildība šeit nav vajadzīga, ka to visu var risināt, piemērot administratīvas atbildības instruments. Tāpēc līdz šim nebija atbildības, bet, manuprāt, tas nav pareizi, ņemot vērā nodarījuma kaitīgumu un ņemot vērā arī institūciju spēju, izmantojot esošu tiesisku regulējumu, aktīvi rēģēt un panākt nepieciešamu rezultātu. Es saprotu, ka daļa no sabiedrības tieši uzskata, ka atbildība nav vajadzīga, te var tikt galā ar administratīvas atbildības līdzekļiem, un es tāpēc gribu vēlos atļauties vienu salīdzinājumu, kas neatiecas uz karteļu lietām, bet es domāju, var palīdzēt labāk saprast, kur mēs esam. Iedomāsimies situāciju, ka mums nav krimināla atbildības par kukuļu ņemšanu, bet mums ir likums par interešu konflikta novēršanu. Un tad cilvēks saka, ka nevajag mums saukt pie krimināla atbildības kukuļņēmējus, jo, ja kāds pieņēma dāvanu, tur pieņēma kādu lēmumu, par to var piemērot administratīvu sodu, piemēram, aizliegt viņam strādāt par amatpersonu uz 3 gadiem, jā, un tad, bet mēs neesam tāda stāvokļa. Mēs visi saprotam, ka korupcija ir nopietna lieta, un gadījuma, ja kāds veic tādas darbības, neviens nesaka, ka tā ir dāvana, un tas ir kukulis. Par to ir paredzēta krimināla atbildība. Arī šeit līdzīgi ir svarīgi paredzēt iespēju adekvāti rēģēt uz attiecīgiem nodarījumiem. Sava būtība nodarījums, par kuru mēs runājam, ir finanšu līdzekļu izkrāpšana. Un man ir prieks, ka pirms pusotras nedēļas diskutējot ar ekonomikas ministru Valēņa kungu, arī viņš atklāti Delfos, Delfi raidījuma tieši teica, jā, tā ir krāpšana.
Tad prieks, ka kolēģi saprot, ka tā ir krāpšana, bet viņš uzskata, ka arī krāpšanu var piemērot to pantu 177. Tā tik vienkārši nav, jo par izkrāpšanu mums ir vairāki noziedzīgi nodarījuma sastāvi, un es, piemēram, varu minēt, mums ir apdrošināšanas krāpšana. Kāpēc ir speciālais pants? Tāpēc, ka tam ir īpatnības, tas ir atšķirīgs. Un runājot par aizliegtam vienošanam, par to, ka tā ir naudas izkrāpšana, nu, nav pamata šaubīties, jo, protams, ka valsts uzņēmums vai pašvaldība maksā naudu, tāpēc, ka kāds uzvarēja konkursā, bet šis konkurss nebija godīgs. Šis konkurss notiek pēc vienošanas, un tie, kas varētu piedāvāt lētāku cenu, viņi nepiedalās, nepiedāvā, savukārt viņam būs iespēja pēc tam vienošanam iegūt labumus vēlāk citos konkursos, jā, un ir pārmaksāts un pārmaksāt milzīga nauda. Tāpēc jautājums par to, kurā vietā krimināla likuma var būt atbildība, protams, var diskutēt, bet par šādu naudas līdzekļu izkrāpšanu atbildībai ir jābūt. Runājot par priekšlikuma būtību, ļoti bieži es dzirdu, ka par Igauniem visi runa. Igauni mēģināja kaut ko tādu darīt, viņam nesanāca, nevajag atkārtot to, ko viņi izdarīja, jo viņi tagad tiešām tad nolēma, ka vairāk orientējas uz administratīvo atbildību. Igauni pieļāva savas kļūdas, un mēs nemēģinām viņas kļūdas atkārtot. Kāda bija viņu kļūda? Viņiem tam organizācijām, kas var efektīvi strādāt, liedza strādāt un nodeva šo funkciju institūcijai, policijai, kas nevar efektīvi strādāt. Un tā ir kļūda. Mūsu likuma projekta būtība ir pilnīgi cita. Un mēs tieši veidojam citu sistēmu. Proti, mūsu priekšlikums paredz kriminālu atbildību cilvēkiem. Attiecībā uz juridiskām personām priekšlikumi ir atrunāts, ka tiem nebūs piemērojami piespiedu ietekmēšanas līdzekļi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tāpat kā līdz šim attiecībā uz uzņēmumu darbs ir konkurences padomei. Tā ir viņu atbildība. Būtībā mūsu priekšlikums paredz, ka gadījumā, ja konkurences padome konstatēja aizliegtas vienošanas, nolēma, ko darīt ar uzņēmumu, tad konkurences padomes lēmums nepieliek punktu. Tas nozīmē, ka gadījumā, ja konkurences padome konstatēja, ja būs šis pants, būs iespēja veikt izmeklēšanu un piemērot kriminālu tiesību standārtus, kriminālu procesuālu standārtus, tad pārbaudīt, vai cilvēki, kas veica tieši tad, vai ir noziedzīga nodarījuma sastāvs. Un ja būs pierādījumi, viņu sauks pie atbildības. Ja nebūs pierādījumu, tad faktiski konkurences padomes lēmums būs pēdējais, ja, un nekādu turpinājumu nebūs. Tātad līdz ar to arguments, manuprāt, ka konkurences padome tie grozījumi var kaut kāda veida traucēt, nav nopietns, jo tie nav grozījumi, kas kaut ko atņem konkurences padomei. Tie pārēdz iespēju turpināt darbu, jo ir jāsaprot, ka juridiskas personas ir juridiska fikcija. Juridiskas personas pašas neko nevar izdarīt, ja nav cilvēku, kas veic šīs darbības. Un tiem cilvēkiem, ja var pierādīt viņu vainu, ir jāatbild par izdarīto. Jo citādāk nedrīkst būt. Manuprāt, tas ir ļoti nepareizi un nepieņēmami. Un mūsu projekts tieši paredz strikti norobežot juridiskas personas un fiziskas personas atbildību. Tāpat svarīgi ievērot, ka mēs piedāvājam veidot 212. pantu ar indeksu 2, kas paredz, ka gadījumi, ja cilvēks sadarbojas, palīdz atklāt šādus pārkāpumus, paziņo par tiem, ka viņu var atbrīvot no krimināla atbildības. Tātad būtībā mums ir motivators cilvēkam tad palīdzēt izmeklēšana un nepamatots apgalvojums, ka kriminalizācija var iebiedēt cilvēkus. Es domāju, ka drīzāk krimināla soda neesamība iedrošina rīkoties šādā veidā, zinot, ka nekādas atbildības nebūs. Tā, es atvainojos varbūt garāk nekā parasti, bet es mēģināju ieskicēt likuma projekta būtību, un tagad
Es jau atgriežos pie savas funkcijas vadīt sēdi, un es gribu dot vārdu institūciju pārstāvjiem, kas varēs tieši tad paust savu viedokli gan par piedāvātu regulējumu, un iespējams arī par, teiksim, to, kā var uzlabot, ko var darīt citādāk. Nu, protams, arī var kritizēt, tas nav aizliegts. Paldies. Un ņemot vērā, ka arī mums ļoti palīdzēja Tieslietu ministrijas darba grupas darbs, jā, es tad domāju, ka mēs varam sākt ar Tieslietu ministrijas viedokli. Mums nav identisks priekšlikums, jā, bet būtībā mēs ievērojam tā diskusiju, kas darba grupai ir notikusi. Lūdzu. Labrīt, Indra Aizupa Dzintara, Tieslietu ministrija. Jā, šī redakcija ir tapusi sadarbībā ar darbu grupu un arī ar prokuratūras un knabu kolēģiem. Faktiski redakcija ir identiska un pēc būtības pilnībā un absolūti no ministrijas puses atbalstāma. Tā atšķirība vienīgi ir saistīta ar šo iepirkumu līguma cenas apmēru. Mēs sākotnēji bijām piedāvājuši 6 miljonus, šobrīd projektā tie ir 100 000. Tā ir izšķiršanās, kādu līguma cenas slieksni mēs šeit ieliekam. 6 miljonus mēs ņēmām par pamatu šo te direktīvu 2014-24, kur ir saistībā ar būvniecību noteikti šie līguma cenas slieksnis, kas ir nedaudz virs 5 miljoniem, bet tas nav izšķiroši. Mēs varam arī runāt un diskutēt par zemāku slieksni, līdz ar ko no Tieslietu ministrijas puses šobrīd ir pilnīgs atbalsts šim projektam un aicinājums tiešām virzīties uz priekšu. Paldies! Paldies, es atļaušos uzreiz varbūt reflektēt. Jā, nu, manuprāt, tie 6 miljoni bija ļoti liela summa, par kuru runāja darba grupa. Un pat, ja mēs paskatīsimies tajā pantā, no kura tie miljoni tad parādies, tur nav 6 miljoni, tur 5 miljoni ar kaut kur 200 000, jā, bet noapaļoja līdz 6 miljoniem, bet tur arī citos punktos daudz mazākas summas. Bet no otras puses, protams, piekrītu, ka tas ir jautājums, par kuru var diskutēt. Kur tas slieksnis var būt? Manuprāt, 6 miljoni, nu, tas ir nesamērīgi augsti. No otras puses, ko svarīgi ievērot? Ja parastā krāpšanā mēs tieši redzam, tad, ka to izkrāpto summu, šeit ir cita metode izmantot, aprēķinot, nu, teiksim, nosakot to slieksni, līdz ar to tā summa var būt arī lielāka. Bet, nu, tas ir tā, diskutējums jautājums. Paldies! Tālāk gribu dot vārdu tiem, kas piedalījies darba grupā. Jā, es sapratu, prokuratūrai piedalījies. Lūdzu, Zemzera kungs. Jā, paldies. Prokuratūra arī atbalsta šos grozījumus. Viņi faktiski, nu, tīri dispozīcijas ir līdzīgi veidotas kā arī pirms 2 gadi piedāvātās. Plus, protams, nāca šis klāta atšķirība par šo lielo apmēru. Un mēs arī uzskatām, līdzīgi kā Tieslietu ministrija, ka tomēr tam apmēram jābūt ievērojami lielākam, jo te ir runa nevis par zaudējumu to summu, bet te ir runa par tā iepirkuma līguma to summu. Tas nozīmē, ka ne jau tās summas apmērā kaut ko tas tie, kas vienojas, iegūs šo summu, bet tā ir tā summas slieksnis, kuras ietvaros notiek šī aizliegtā vienošanās. Un tā virspeļņa no tās iespējamās summas varbūt ir nemaz nav tik liela. Bet, ja paskatāmies mūsu nacionālo regulējumu, tad, piemēram, publisko iepirkumu likumā ir arī šis slieksnis savā veidā jau iezīmēts. Tur ir pateikts, ka ja vispārīgi komisiju iepirkumiem veido no 3 locekļu sastāva, tad, ja summa pārsniedz šis tātad paredzamais līgums ir lielāks par 1 miljonu eiro, tad jau šī komisija tiek veidota no 5 cilvēkiem. Tas jau, es domāju, būtu tāds labs pamatojums, kāpēc, iespējams, var šī 1 miljona summa būtu tas liela apmēra iepirkuma tas gadījums, kura ietvaros ir šīs aizliegtās vienošanās, ka tad būtu tiešām jau šie gadījumi nopietni un zaudējumi arī šais gadījumos būtu lielāki no šāda iepirkuma, un tāpēc šis varētu būt slieksnis, kad ir šie lielie apmēri saskaņā ar piemērošanas likumu arī līdzīgi noteikti.
Paldies! Paldies! Tā, KNAB pārstāvi, kas arī piedalījies, lūdzu. Labdien, Ilvija Ābela, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Arī mēs atbalstam šos te grozījumus un, protams, uzsveram, ka aizliegts vienošanās, kas ir smagākais konkurences pārkāpums pēc savas būtības, jau nekad neveidojas abstrakti. Tas vienmēr ir ar konkrētu fizisko personu iesaisti. Un tieši fiziskās personas ir tās, kas inicijē un īsteno aizliegtās vienošanās, izmantojot šīs te juridiskās personas kā instrumentu šo darbību īstenošanai. Tādēļ uzskatām, ka piedāvātie grozījumi ļaus efektīvāk saukt pie krimināla atbildības tieši fiziskās personas, kuras faktiski ir atbildīgas par šādu pārkāpumu izdarīšanu. Paldies! Paldies! Tātad es tagad izmantošu to sārakstu, kas man rokas, jā, tad no uzaicinātām institūcijām jautāšu, un tad kāds varbūt grib runāt garāk, lūdzu. Ja kādam vienkārši īsa atbilde viedoklis, arī tā var būt. Tā, un mana saraksta tālāk ir konkurences padomes pārstāvja, lūdzu. Jā, labdien. Māris Spička, konkurences padomes izpildījums, tos vadītājs. Jā, mēs, teiksim tā, konkurences padome līdz šim ir bijusi Latvijā mums vienīgā, ja, konkurences tiesību piemērotāja, arī atbildības piemērotāja par aizliegtām vienošanām karteļiem. Un mēs šobrīd raugamies diezgan piesardzīgi uz šādu sistēmas varbūt maiņu vai dubultu sistēmas ieviešanu par aizliegts vienošanās pārkāpumiem karteļiem. Skatāmies arī uz to, kas vispār Eiropas Savienības telpā notiek, un par karteļiem mēs skatāmies vai par konkurences tiesību pārkāpumiem. Kopumā aizvien vēl tā krimināla atbildība ir noteikta mazākā daļā Eiropas Savienības valstu. Bet, kā pareizi minējāt, Baltijas valstīs šeit krimināla atbildība šobrīd nav paredzēta nevienā no Baltijas valstīm par konkurences tiesību pārkāpumu piemērošanu. Un tam droši vien ir sava iemesla, kāpēc tas ir. Nenoliedzam, ka karteļi ir smagākie konkurences tiesību pārkāpumi ar augstu sabiedrības interešu aizskārumu, bet mūsuprāt šeit tieši paralēla sistēmu ieviešana, viņa no procesa viedokļa var radīt problemātikas dažādas, jo, protams, šeit likumā šobrīd nav noteikta arī tā hierarhija, kādā kārtībā tad iestādes, tiesība aizsardzības iestādes un konkurences padome turpmāk izmeklēs šādas aizliegtas vienošanās pārkāpumus. Līdz ar to, protams, absolūti šobrīd ir skaidrs, ka nav izslēgti tādi gadījumi, kad paralēli tā piemērošana notiks un tiks uzsākti procesi gan no tiesību aizsardzības iestāžu puses, jo pants to pieļauj, neliedz, nav nekādu šķēršļu, un paralēli arī konkurences iestāde izmeklēs šādus pārkāpumus tikai pret tirgus dalībniekiem. Ir skaidrs, ka tas standarts pierādīšanas pārkāpumiem ir atšķirīgs. Nenoliedzami, kad administratīvā procesā un pierādīt karteļus pret juridiskajām personām ir vieglāk, jo tas standarts, viņš ar gadu desmitiem ir pārņemts no Eiropas Savienības tiesībām, kur pēc būtības tā balstīšanās notiek uz vairāk pierādījumu kopu, netiešām pierādījumiem, un ar norādi nepastāv cita loģiski izskaidrojama, ka šāda saskaņota rīcība pastāv. Bet krimināla tiesībās tas standarts ir atšķirīgs. Protams, personas nosacīti ir atšķirīgs, ir tirgus dalībnieks un fiziska persona, amatpersona, bet arī šīs tirgus dalībnieki, juridiskās personas rīcība tiek veikta caur kādu konkrētu fizisku personu, tā nevar pastāvīgi rīkoties. Līdz ar to faktiski konkurences iestāde vērtēs tās pašas fiziskas personas rīcību, konkrēti, kas ir veikta,
nonāks pie secinājumiem, kad attiecīgi pārkāpums ir konstatējams ar tās fiziskās personas rīcību, juridiskās personas vai tirgus dalībnieku darbībās, bet no tiesību aizsardzības iestāžu puses šāda atbildība var netikt konstatēta, jo šeit ir atšķirīgs arī pierādīšanas standarts. To, ko mēs pašreiz arī saskaramies tajos procesos, kur tie varbūt ir tāda saskaras punkti līdz šim ir bijuši, tad mēs novērojam, ka, protams, šeit notiek atsaukšanās uz to, ja reiz mēs iegūstam pierādījumus par karteļa esamību no fiziskas personas, kas potenciāli ir iesaistīta karteļa vienošanās, un šī pati persona ir kādā paralēlā procesā, par kuru draud krimināla atbildība, tad šeit šī persona var izmantot tās tiesības, kas ir krimināla procesā, absolūtas tiesības neliecināt, teiksim, pret sevi, ja klusēšanas tiesības, atsaucoties uz to, ka tās ziņas var tikt izmantotas krimināla procesā, kas ir iegūtas administratīvā procesa laikā. Jā, un tad arī attiecībā uz sadarbošanos ar iestādi šobrīd varētu teikt, ka tā sadarbība ir pietiekami veiksmīga. Iecietības programma pēdējo 10 gadu laikā ir piemērota 18 reizes. Tā nav tikai pilnīga atbrīvošana no atbildības, arī daļēja atbrīvošana, samazinot naudas sodu. Un tas strādājot, tas palīdz iestādēm atklāt šos konkurences tiesību pārkāpumus, ja fiziskas personas ziņo par iesaisti karteļos un izstāsta, kā tas ir noticis. Un praktiski stāsta arī par savām konkrēti savu veikto rīcību, lai īstenotu karteli. Jā, un šajā gadījumā, mūsuprāt, šeit arī radīsies zināmas tādas neskaidrības un bažas, vai varētu fiziska persona tomēr tā vaļsirdīgi runāt ar konkurences iestādi, ja ne visos gadījumos, vai varbūt šeit ir atšķirīgas, teiksim, piemērošanas standarti, kādos gadījumos tā var tikt atbrīvota no atbildības krimināla lietās. Jā, līdz ar to mēs par šo jautājumu, tad, kad ir runa vispār par konkurences tiesībām un to tālāko pilnveidošanu, tad šos jautājumus mēs esam runājuši arī konkurences padomes konsultīvajā padomē, jo tad tā ir tāda kārtība, varbūt kādā iziet tās iniciatīvas cauri, caur tādu sākotnējo sietu, kur ir dažādas ministrijas un arī sociālie partneri. Un šeit arī tika izteikts tāds viedoklis, kas mūsuprāt ir atbalstāms, kad pirms varbūt tādas sistēmiskas maiņas, jo ar kriminalizēšanu tas tā arī notiktos, ir nepieciešams tāds pilnīgāks izvērtējums, līdzīgi kā tas ir pie konceptuāliem ziņojumiem, kas vismaz būtu jāatklāj tādā pilnvērtīgā anotācijā. Un šeit tad būtu jāiesaistās iestādēm, kas piemēros šo kriminālu atbildību arī konkurences padomē, lai tā kā soli pa soliem izietu šos procesus, savstarpējo sadarbību, un tad varbūt izsvērtu, kur ir tie ieguvumi un kur tie varbūt riski ir, un tad pieņemtu šo, tad būtu ir šis apraksts, un šajā aprakstā tad arī būtu, tad varētu tālāk jau likumdevēji pieņemt izsvērtāku lēmumu par virzību. Līdz ar to, jā, mēs saprotam, jā, tā cīņa ir pret karteļiem, viņa ir nozīmīga, atbalstam, bet šobrīd mēs redzam, ka tai virzībai jābūt, tā virzība ir caur administratīvo procesu, jo šobrīd Saeimā arī ir iesniegti grozījumi konkurences likumā, kas paredzēs amatpersonu administratīvo atbildību. Tad tas ir tas iztrūkstošais posms, kas vēl nebija, jo tad ir atbildība gan tirgus dalībniekiem,
gan šobrīd paredzēta būs, ir iesniegt grozījumi par amatpersonu atbildību, un konkurences padome arī sniedz atbalstu publiskajiem pasūtītājiem pie zaudējuma aprēķināšanas. Bet tas ir viss, teiksim tā, koncentrēts vienas iestādes rokās, kam ir tā zinātnība, lai tā kā izmeklētu šāda veida arī pārkāpumus. Jā, nu, tas tā kā būtu. Paldies. Es vēlos tikai vērst uzmanību, ka jautājums ir dienas kārtība 4 vai 5 gadus, jā, un teikt, ka jums nebija laika izvērtēt, es domāju, ka, diskutāba, jā, tad, jo bija sākuma tieslietu ministrijas, tur darba grupa sākuma prokuratūra rosinājums, jums bija visas iespējas no visām pusēm vērtēt. Bet man ir viens precizējušs jautājums, tad es saprotu, jums ir bažas, ka krimināla procesa kaut kāda veida var traucēt, un jūs sakat, ka šeit likuma nav norādīts par to, ka tas netraucēs. Es gribu vērst uzmanību, tas ir krimināla likums. Mēs šeit nerakstam, kā organizēt procesu, bet es neizslēdzu, ka atbalstot šo projektu, mēs varam domāt par to, kā vēl krimināla procesa striktāk, skaidrāk noteikt, kā tie procesi notiek, jā, tad, lai tiešām nebūtu konkurence starp konkurences padome un izmeklēšanas iestādi. Jo es stāstu par to, ka projekta mērķis nepieļaut tādu konkurenci. Bet man ir jautājums, ja es pārformulēšu citādāk, tad ja mēs krimināla procesa likumā arī nostiprinājam, ka būtībā 2 iestādes nestrādā vienlaikus ar vienu lietu. Ja jūs strādājat, tad izmeklēt, es tā arī stāstīju, ka jūs pabeidzat darbu, viņi uzsaka savu darbu. Un ja būs atbilstošie pierādījumi, būs sekas. Nebūs, tad nebūs. Mēs varam padomāt, kā nostiprināt. Bet man ir viens vienkāršs jautājums. Vai jums ir iebildumi, ka cilvēki, kas veic šīs darbības, pēc tam, kad jūs pabeidzat savu darbu un jums neviens netraucēja, ka viņi ir saukti pie krimināla atbildības par tiem izkrāptiem miljoniem? Ja jums tas netraucē strādāt, vai jums ir iebildumi? Ir tā, ka pirms mēs varētu redzēt to procesu, jo es īsti nevaru iedomāties, kā tie procesi var nebūt paralēli. Es jums stāstu, ka procesu uzsāk tad, kad jūs pabeidzat darbu. Viņi nav paralēli. Jūs pabeidzat savu darbu, jūs tieši tad konstatējat to, ko jūs konstatējat, un informējat izmeklēšanas iestādi. Pat labi izmeklēšanas iestāde var teikt, paldies, bet pie jauna regulējuma viņi var turpināt jūsu uzsākto un noslēgto darbu citā līmenī. Tas netraucē jums. Tas ir tieši no valsts viedokļa, tas ir turpinājums. Vienkārši jūs neesat tie, kas pielika punktu. Kā jums tas traucē? Vienkārši process, tas, ko mēs redzam, process nebeidzās ar lēmumu iestādē. Process turpinās arī tiesā. Un līdz ar to šajā gadījumā tiesa ilgst ļoti ilgi. Un, ja paralēli notiks pēc tam izvērtēšana amatpersonu krimināla atbildības, tad notiks paralēli process. Es atkārtoti gribu teikt. Jā. Es runāju par situāciju, kad ir pielikts punkts, kad galīgais lēmums stājas spēkā. Un tad ir krimināla process. Viss ir lēmums, kartelis ir konstatēts. Un tagad izmeklētāji izvērtē. Pat labi viņam nav ko vērtēt. Nav tur, es jums visu laiku stāstu, ne par paralēliem procesiem. To es dzirdu. Un mums jāpadomā, kā tieši nepieļaut praktiski tādu paralēlu procesu. Ja? Un tad es to sapratu, bet tagad pieņemsim, ka nav paralēlu procesu. Vai jums ir iebildums, ka tie, kas izkrāp miljonus, atbild personiski? Vai jums ir iebildumi? Diezgan tieši jūs uzdodat jautājumu. Jā, tāpēc, ka jūs negribat tieši atbildēt. Es esmu spiest uzdot tiešus jautājumus, lai jums būtu vieglāk. Jā, jo es savukārt atbildu vienkārši par to procesu, jo tāpēc, kad arī mums jārēķinās ar noilgumu, jo noilgums tomēr arī viņš seko krimināla lietās, un ja mums tas process diezgan daudz tiek pārsūdzēts un lielākoties, tad viņš būs pēc ļoti daudziem gadiem būs ar noilgumu spēku. Es atvainojos. Jums ir uztraukums, ka izmeklētājiem būs grūti strādāt? Es vēlreiz gribu teikt, mēs piedāvājam priekšlikumu, kas jūsu darbu neskar.
Jūs strādājat kā līdz šim, un mēs gribam tad paredzēt iespēju darbu turpināt. Jūsu darbu tas neietekmē. Ko jūs aizstāvat tagad? Lūdzu, Kūtra kungs grib tieši par procedūru. Redziet, konkurences padomes pārstāvis ir izstāstījis savu viedokli, tāpat kā pārējo institūciju pārstāvji. Ja jums nepatīk konkurences padomes viedoklis, tad nepratiniet viņu par kriminālu procesa gaitu, ko viņš nav specializējies. Par kriminālu procesu mēs pastrīdēsimies vēlāk varbūt. Uzklausot citu institūciju viedoklis. Es neiejaucos, neuzdevu jautājumus ne prokuratūras pārstāvjiem, ne KNAP pārstāvjiem. Par tādām pašām ar nepatiku klausījos, kā izvairījās no atbildības. Piedodiet. Paldies. Kolēģi, es uzdevu jautājumus tikai, lai saprastu un vērstu uzmanību, ka gadījumā, ja mēs gribam kvalitatīvu diskusiju, ir svarīgi tieši tad mēs diskutētu par jautājumu, kas ir dienas kārtībā. Un likuma projekts paredz, ka gadījumā, ja konkurences padome pabeidza savu darbu, ir iespēja turpinājumam. Un kad es dzirdu visu laiku par paralēlam procesam, par ko mēs nerunājam, mēs tieši gribam norobežot un gatavi domāt par to, kā to vēl skaidrāk darīt. Man ļoti gribētos arī skaidru atbildi. Un es daļai varu piekrist Kūtra kungam, jā, ka būdams iesniedzējs tad, šim likuma projektam, jā, es sāku diskusiju, jā, un tad ar padomes pārstāvjiem, kaut gan, protams, man vispār šķiet, ka viņu viedoklis kā ekspertu ir ļoti svarīgs, bet mēs runājam par kriminālu procesu, un šeit mēs tieši tad domājam par darbu, kas notika pēc tam, kad viņi pabeigs savu darbu. Bet es tiešām negribu, lai tas, ja dažiem kolēģiem šķiet, ka tas jau neatbilst labai praksē, mēs varam turpināt, un es tieši tad došu vārdu citiem kolēģiem runāt. Jā, bija tad Sroģikungs gribēja uzdot jautājumu. Lūdzu. Es tagad klausos, domāju, vai šajās lietās, kas uzsāktas konkurences padomē, vai nebūs tieši tā, ka šobrīd jau notiek izmeklējot administratīvu pārkāpumu procesu. Ja administratīvo pārkāpumu procesa gaitā tiek noskaidrots, ka ir noziedzīga nodarījuma sastāvs, tad administratīvais lietvedība tiek izbeigta un visi materiāli tiek nodoti krimināla izmeklēšanai. Vai tad šeit, cik es saprotu, būs tā, ka tiks konstatēts, ka ir noziedzīgs nodarījums, kas paredzēts 211. pantā, tiks uzsākts krimināla process, bet konkurences padome tajā pašā laikā turpinās savu darbu. Tas nebūtu pareizi, man liekas, tad konkurences padomes darbs ar to jau beigsies, un tie materiāli, ar kuru palīdzību konstatēts noziedzīgs nodarījums, jānodot jau krimināla policijas izmeklēšanai. Nevis Tas ir turpinās arī paralēli kaut kāds administratīvais process. Jā. Paldies. Es vēlreiz gribu teikt, ka mēs negribam pieļaut paralēlus procesus, un tieši tādēļ paredzējām, ka attiecībā uz juridiskam personam krimināla procesa neko nebūs iespējams piemērot. Un es piekrītu, ka šeit vajadzētu vēl padomāt par grozījumiem krimināla procesa likumu, lai to ļoti strikti tad pateikt, lai tā ir neparasta situācija. Jā, parasti tieši kā jūs sakat, ka tur var būt tāda situācija. Šeit vajadzētu atrunāt, padomāt, kā tas var funkcionēt, lai nebūtu tādas konkurences un nekādu tur paralēlu procesu, jo man ir pieņēmums, ka konkurences padome ir eksperti šajos jautājumus un nedrīkst pieļaut situāciju, ka krimināla procesa kaut kāda veida var viņam traucēt strādāt. Un šeit, iespējams, ka ļoti konkrēti jāraksta, ka procesu uzsāk tad, kad ir pieņemts un stājas spēkā tāds nolēmums. Par to varam diskutēt. Es tiešām domāju, ka mēs nevaram, tā ir viena no tādām pieejām, kad mēs sākam diskutēt uzreiz par visu, kā labāk rakstīt, un mēs tā detaļas varam tad pazaudēt ideju. Es piedāvāju tagad par kriminālu procesu neuzsākt, bet jautājums ir kāds, ka ja mēs atbalstam šo projektu virzību, domāsim par to, kā procesuāli rīkoties, bet paralēlus procesus nedrīkst pieļaut. Šeit es piekrītu, tad mēs atkārtosim Igaunijas to situāciju, ja mums būs divi procesi un tur nebūs normālas sadarbības. Es mēģināju atbildēt. Lūdzu, Kalniņas kundze. Papildināt tieši tādu, tātad
attiecīgi administratīvais process tiek uzsākts pret juridisku personu un attiecīgi kriminālu pārkāpums, ja tiks konstatēts, ka tiešām ir bijusi šī aizliegtā vienošanās, tikai tad vēršās pret vainīgo fizisko personu. Līdz ar to šeit nav tā vērtēšana pēc smaguma pakāpes, bet gan pēc šī pārkāpuma sastāva. Un subjekts ir katrā no tiem cita persona. Līdz ar to tur pretruna nav, un līdz ar to mēs varam nevis iet paralēli, bet secīgi īstenot šī priekšlikuma ieviešanu attiecībā uz konkurences padomes pausto viedokli. Tā paralēlā sistēma mums īsti nebūs, jo mums ir nodalīts personas, kas attiecīgi būs administratīvo pārkāpumu veikušas un attiecīgi fiziskās personas kriminālu pārkāpumu. Un tas, kā atbildība būtu gan vieniem, gan otriem, tad jūs arī ar saviem priekšlikumiem, kā administratīva atbildība būtu fiziskām personām, amatpersonām jānosaka. Tātad tur pretruna nav. Savukārt mūsu priekšlikums ir tajā, ka ņemot vērā sabiedrības bīstamības pakāpi attiecībā uz fiziskām personām, kas ir reāli šo te darbību iniciators, veicējs, organizators, ņemot vērā šo pastiprināto smaguma pakāpi, attiecīgi līdz ar to ir jāpāriet jau krimināla tiesību kontekstā, un tas būtu dīvaini, ja konkurences padome pateiktu, nē, mēs par bīstamiem pārkāpumiem nepieļausim kriminālu procesu, jo jebkurā pārkāpumā mēs vērtējam šo smagumu pakāpes. Paldies! Paldies, kolēģi! Tālāk es skatos, man sarakstā ir ekonomikas ministrija, lūdzu, vai ir viedoklis? Jā, labdien, ekonomikas ministrija. Ekonomikas ministrija, protams, piekrīt, ka karteļi ir smagākie konkurences tiesību pārkāpumiem un jāmeklē veidi, kā viņus izskaust. Un ka vēršanās pie amatpersonu atbildību, nosakot atbildību amatpersonām, tas varētu būt arī viens no virzieniem, kā to risināt. Vienlaikus ekonomikas ministrija ir tāds filozofiski atšķirīgs redziens par to, kā šī atbildība būtu nosakāma, un šeit mēs esam līdzīgās domās kā konkurences padome, kad visi šie konkurences tiesībām saistītie pārkāpumi, viņi būtu tā kā izskatām risinām viena procesa ietvaros, konkrēti administratīvā procesa ietvaros. Un kad visas šīs darbības būtu jāveic konkurences uzraudzības iestādē, konkurences padomē, kas tiešām ir eksperti un profesionāli konkurences jautājumu izskatīšanā. Un tieši šī iemesla dēļ mēs arī esam sagatavojuši grozījums konkurences likumā, kas šobrīd atrodas Saeimā, izskatīšanai Tautssaimniecības komisijā. Un mēs kā reizi piekrītam, ka amatpersonu atbildība ir nosakāma, bet mēs to piedāvājam risināt ar šiem grozījumiem konkurences likumā. Paldies. Man ir viens precizējušs jautājums. Es nezinu, vai jūs varēsiet atbildēt. Vienkārši ar ekonomikas ministru diskutējot, tad viņš pauda viedokli, ka aizstāvot idejiski to pašu, ko jūs sakat, bet viņa doma bija tā, ka šeit var pabeigt administratīvu un pēc tam, lai prokuratūra par krāpšanu sauc pie atbildības. Tad, tāda ir viņa doma. Tad, lai kriminālais notiek, bet pēc esošiem pantiem, vai jūs varat kaut kādā veidā komentēt? Bet iespējams... Paldies. Jā, lūdzu, Krastes kundze. Jautājums, komentārs. Es vēlreiz vienkārši uzsverot, ka tiešām šī piedāvājuma mērķis nav nekādā mērā traucēt konkurences padomes darbu, un joprojām šī juridisko personu sodīšana paliktu administratīvā procesa ietverā. Un mēs pat esam veidojuši šo piedāvājumu tā, lai tas netraucētu arī iecietības programmas darbībai. Bet man liekas, jautājums, kas mums šodien jāizlem, ir viens, vai vajag vai nevajag fiziskai personai krimināla atbildību par aizliegt vienošanos iepirkumos, ņemot vērā
to kaitīgumu. Un jūs tikko minējāt arī konkurences likuma grozījumus iesniegtos, kas, manuprāt, arī nav pretrunā šim piedāvājumam. Bet tad man ir jautājums, kāds administratīvais sots ir paredzēts tirgus dalībnieka amatpersonai par šo te iesaistīšanos kartelī. Jo, ja nemaldos, tad tā ir aizliegums ieņemt amatu. Es kā iesniedzēju šī projekta varu teikt, ka, manuprāt, gadījumos, kad mēs varam pierādīt personas vainu šajā nodarījumā krimināla procesā, tad šim sodam būtu jābūt tomēr smagākam nekā aizliegums ieņemt amatu. Un tad, tāpēc man šķiet, ka šis ir tas jautājums, kas mums šodien jāizlemj, un tad kopīgi arī jāmeklē tas risinājums procesuāli, kā mēs varam nonākt pie šī te. Lūdzu. Mandāti ietveros, un skaidrs, ka tad, kad šie grozījumi konkurences likumā tika izstrādāti, kā jau arī kolēģis no konkurences padomes minēja, viņi diezgan detalizēti pirms tam tika prezentēti un caurskatīti konkurences padomes konsultatīvajā padomē, kad bija iesaistītas daudzas šīs te puses, kas notika šīs te diskusijas un viedokļu apmaiņa. Un mums tiešām sanāk atkārtoties, bet bija šī pārliecība, kad visi ar konkurences tiesībām saistītie jautājumi būtu jāizskata viena procesa ietvaros, ņemot vērā visas tās bažas, par kurām iepriekš runāja konkurences padomes pārstāvis. Plus mums tiešām ir tā pārliecība, un mēs uzticamies konkurences padomē, mēs ticam, ka viņiem ir šī te visaugstākā ekspertīze konkurences tiesību pārkāpumu atklāšanā. Un šī bija tā pārliecība, ka šim visam procesam jāsāks un jānoslēdz vienā iestādē. Un tas iemesls, kāpēc mēs vēl aizvien neesam pārliecināti, ka grozījumi konkurences likumā tas ir vēl viens šāds solis, lai izskaustu šos karteļus. Paldies, es tikai gribu vērst uzmanību. Jautājums bija par kaitīgumu. Un, ja ir kaitīgs nodarījums, tad vai sods aizliegums ieņemt amatu ir atbilstošs, bet par vienu iestādi. Bet mēs par Inti varam staigāt. Paldies jums par atbildi. Tikai tā bija replika no manas puses. Lūdzu, Aizupes Dinteres kundze. Es vēlos, laikam, bišķiņ fokusu mainīt. Mēs ļoti plaši runājam par paralēliem procesiem, par juridiskām personām, par administratīvā procesu amatpersonām. Viss pareizi, bet par ko ir projekts? Projektam ir cits fokus. Projekts attiec uz šīm pašām amatpersonām, kuras konkurences likumā šajos grozījumos ir paredzēts administratīvajā procesā, bet ja šis slieksnis sasniedz krimināla atbildības slieksni, tad mēs runājam tikai un vienīgi tad par amatpersonām. Turklāt mēs aizmirstam, ka kur tad līdz šim ir tā problēma bijusi, bez juridiskām personām un juridisko personu amatpersonām šajos konkurences pārkāpumos pie aizliegtajām vienošanām ir vesela virkne. Un tas ir praksē zināms, darbojas personas, kas nav juridisko personu amatpersonas. Ir Jānīši, Pēterīši, kas nav šīs amatpersonas un ko konkurences likuma grozījumi vispār neskar. Un tas ir tas fokus, par ko ir atbildība. Tāpēc bišķiņi sašaurinām un runājam par lietas būtību. Jā, paldies. Manuprāt, ļoti vērtīgs atgādinājums, jo es arī redzu, ka negribot sāku runāt plašāk, bet kolēģi tiešām tad mūsu jautājums par to, vai drīkst saukt cilvēkus pie atbildības un vai piedāvājums ir labs. Mēs nerunājam par to, cik labi strādā konkurences padome, jo mūsu mērķis paredzēt atbildību cilvēkam, nevis kaut kādā veidā ierobežot iespēju konkurences padomē strādāt. Un tāpēc es aicinu arī visus, kas turpmāk runās, fokusēties uz jautājumu, tieši par kuru mēs runājam. Ir, redzu, pacelta roku, lūdzu, Kinces kundze. Tātad par kriminālu likumu. Jā, labdien, paldies. Mēs joprojām, ja mēs atceramies diskusiju tajos pašos Delfos, kur jūs diskutējāt kopā ar ekonomikas ministru, izskanēja stāsts par to, ka aizliegt vienošanās publiskajos iepirkumos pēc būtības ir krāpšana. Un līdz šim brīdim īsti mums nav radusies pārliecība par to, ka
kāpēc nav iespējams piemērot krāpšanas pantus. Jūs piesaucāt šodien šo te līdzību ar interešu konfliktu novēršanu valsts amatpersonu darbībā. Tad ir jāsaka, ka tur arī ir paredzēts arī administratīvā atbildība un arī krimināla atbildība. Bet tad paņemot līdzību ar zādzību, zādzība ir zādzība, neatkarīgi no tā, vai tā ir izdarīta piemājas veikalā vai lielā tirdzniecības centrā. Pēc būtības šajā gadījumā, tad, kad notiek karteļa veidošana, tā ir krāpšana ar mērķi izkrāpt publiskos līdzekļus, vai jebkādus citus līdzekļus. Un te ir jautājums, uz ko mēs vēlētos joprojām saņemt atbildi par to, kāpēc nav iespējams piemērot esošos krimināla likuma pantus gan par krāpšanu, gan par noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu grupā un veidot šo sastāvu balstoties uz krimināla likuma pantiem. Tā būtu viena lieta. Otra lieta, kā jau mani kolēģi minēja, mums ir Saeimā izstrādāti un iesniegti grozījumi konkurences likumā, kur tiek paredzēta arī šī amatpersonu atbildība. Ja mēs skatāmies pēc procesiem, šī personas atbildība ar administratīvo sodu ir administratīvajā procesā. Jūs piedāvājat šos krimināla likuma grozījumus, šos pantus piemērot pēc tam, kad ir beidzies process. Pieņemsim, ka šī persona, amatpersona, jau ir sodīta administratīvajā procesā. Jūs uzsākat kriminālu procesu. Ir dubultās sodīšanas aizlieguma princips. Pēc būtības persona jau vienreiz ir sodīta administratīvajā procesā. Jautājums, kādā veidā jūs sodīsiet šo personu, ja ir dubultās sodīšanas aizlieguma princips. Un līdz ar to, manuprāt, mums vajadzētu, un tas būtu arī lūgums no ekonomikas ministrijas, ņemot vērā to, ka 22. janvārī juridiskā komisija ir noteikti ar atbildīgo konkurences likuma grozījumiem, skatīt arī pēc iespējas ātrāk komisijā šos grozījumus konkurences likumā. Paldies! Paldies. Es gribu vērst uzmanību. Likumi ir atrunāts jautājums par to, ko darīt, ja ir administratīva un krimināla atbildība. Gadījumā, ja piemēro krimināla atbildību, administratīvu sodu atceļ, tas ir noregulēts jautājums. Un saistībā ar jūsu uzdotu jautājumu, kāpēc krāpšanu nepiemēroja, protams, ja var jautāt arī piemērotājiem, tad kāpēc viņi nerīkojas, bet es gribu vērst uzmanību, ka mums likumi ir vairāki krāpšanas veidi. Un šodien mēs runājam par tādu specifisku veidu, kas līdz šim nebija aprakstīts. Bet, piemēram, lai piemērotu sodu par krāpšanu, kas saistīta ar digitālo vidi, mums ir datorkrāpšana speciālais veids. Tur cits nosaukums, bet pēc būtības mēs tā saucam. Ņemot vērā īpatnības, kas ir saistīta ar apdrošināšanu, mums ir apdrošināšanas krāpšana. Un kāpēc tādus pantus veido? Tāpēc, ka ir nianses. Piemēram, personas paziņojums par apdrošināšanas gadījumu ir pamats saukt pie atbildības. Šeit mums arī ir būtība tāda vienas no krāpšanas veidiem, bet tam ir sava kārtība, kā cilvēki to izdara. Un šeit mēs redzam, ja būs aizliegtas vienošanas, būs pamats arī piemērot. Bet man ir liels prieks, patiešām liels prieks, ka beidzot ekonomikas ministrijas pārstāvji runā, ka te ir liels kaitīgums, ka būtība te ir krāpšana. Vienīgais, ka viņi grib saglabāt iespēju nepiemērot sodu. Tā ir tā mazā atšķirība, ko es domāju, mēs varēsim pārvarēt. Lūdzu, kolēģi, tad mēs arī aicinājām iepirkuma uzraudzības biroja pārstāvjus. Varbūt jums arī ir viedoklis. Jā, labdien! Mona Grabēniece, iepirkuma uzraudzības birojas. Katrā ziņā šobrīd es vēlētos vērst uzmanību uz normās lietoto vārdisko tvērumu un vairāk no ekspertu viedokļa, lai nerastos iespējams kādi pārpratumi tālāk, ja tiek virzīts un pieņemts šāds regulējums normu piemērošanā. Apskatot šīs normas, ko tad mēs secinām, kad lietots divas daļas un normās tiek lietots vārdiskais tvērums iepirkumi, tāpat arī apskatot šobrīd anotāciju, tad lietots šis te apmērs. Un ko tad
No tāda eksperta viedokļa varam norādīt, ka būtu jāpārdomā iespējams lietotais vārdiskais tvērums, lai būtu precīzi saprotams tātad šis sastāvs, jo iepirkumos mēs runājam vairākās pakāpēs par iepirkumu, kurš tad tiek rīkots piemērojot publisko iepirkumu regulējumu. Tāpat jāatceras, ka iepirkumos mēs runājam arī par tādiem kā Ministru kabineta noteikumiem 104 pasūtītāju finansētajiem iepirkumiem, publiskā privātā partnerība vai šeit ierakstās, tas ir viens. Otrais par šiem te sliekšņiem. Publisko iepirkumu regulējumu piemēro no noteiktiem sliekšņiem. Šobrīd arī ir publisko iepirkumu reformas kontekstā iesniegt grozījumi publisko iepirkumu likumā, vēlāk arī pārējos publisko iepirkumu regulējošos likumos un paredzēts vismaz šobrīd, ka publisko iepirkumu regulējumu piemēros no Eiropas Savienības līgumcenas sliekšņiem. Šos te līgumcenas sliekšņus Eiropas Savienībā nosaka Eiropas komisija, jāņem vērā arī 2 gados reizi pārskatot šos te sliekšņus, un piemēram šobrīd te tika arī minēts, ka bija vadīšanās no šīs te iepirkuma direktīvas, šobrīd tiek diferencēts precēm pakalpojumiem. No šī gada šis tas slieksnis ir 140 000 eiro, būvdarbiem tik tiešām 5 404 000 eiro. Un tad ir jāskatās, kādā veidā tad veidot šo te sastāvu iespējams, lai nebūtu tāda gradācija, tā būtu izšķiršanās, bet lai nebūtu pārpratumu varbūt šo te sliekšņu kontekstā. Iespējams tad ir jāapdomā. Un, lietots pirmajā daļā mēs redzam, ka tā kā domāts ir jebkurš iepirkums, savukārt otrajā daļā tāds iepirkums, kas izdarīts regulētā publiskā iepirkumā. Tad šeit ir jāapdomā, kas ir domāts ar šo te iepirkumu, vai te būs arī publiskā privātā partnerība, vai būs pasūtītāji finansētie šie te iepirkumi, ko regulē Ministru kabineta noteikumi 104. Un tad šis tas sliekšņu jautājums. Tas bija tāds, ko mēs no savas puses varam tīri tehniski ekspertīzes tādā līmenī norādīt, varbūt uz šo te sastāvu, lai nerastos kādi vēlāki pārpratumi piemērošanā. Bet, kā arī mēs to saprotam, arī par šo te pašu sastāvu, kas tad ir tie būtiskie pieteikuma piedāvājuma nosacījumi, to jau tālāk tad ir ekspertiem jādiskutē, iespējams konkurences padomē, vai ir saprotams arī šis te ietvers. Un tas šobrīd no mūsu puses viss. Paldies par jūsu norādījumiem. Mēs nevaram tagad labot tekstu, jo mēs tagad runājam par konceptu, bet noteikti turpinot darbu ir jāņem vērā tā informācija, kas tikko izskanēja un ir jāievēro. Paldies! Vakar 19. LTRK nosūtīja mums vēstuli. Lūdzu, tad vai pārstāvi piedalās, lūdzu? Jā, labdien, Bet par krimināliem. Jā, labdien, Jānis Loze, juridiskās komitejas priekšsēdētājs LTRK. Jā, mēs atvainojamies, ka mēs tik vēl nosūtījām, un es tiešām uzstām, ka krimināla atbildība nav vienīgais veids, kā var tikt sodīts uzņēmējs par kaut kādu saistību pārkāpumu. Un neapšaubām LTRK neaizstāv pretlikumīgas darbības, un mēs noteiksim par to arī, ka tiek sodīts amatpersonas par konkurences likuma pārkāpumiem, un kā mēs sapratām līdz šim, ka šobrīd jau ir vienota diskusija politikas veidotājiem attiecībā uz tiem konkurences likuma grozījumiem, kur paredzēta amatpersonu administratīva atbildība. Šis jautājums bloks tika ilgstoši izrunāts. Par to, mūsuprāt, tika ievērots arī šobrīd Eiropā izveidojusies prakse, arī kaimiņos gūtā pieredze, pozitīva, negatīva, bet viņi nevar neņemt vērā, viņi vienkārši pastāv. Un mūsuprāt, brīdī, kad mums nav izvērtētas administratīvās atbildības piemērošanas prakse, termiņi, lietas, kaut kāda konkrētas situācijas, konkrēti gadījumi, kad vienā procesā konkurences padoma skata administratīvu atbildību gan juridiskai, gan fiskai personai, mēs šī procesa pat nepalaišanas rezultātā, šī politika vēl nav, viņi pārunās ar sarības partneriem, ar politikas veidotājiem, vai jums. Šobrīd likumā Saeimā ir iesniegts šis likumprojekts. Un šī laikā tiek iedots priekšlikums, kas radikāli paceļ šo diskusiju citā līmenī uzņēmējiem par to, ka tā ir krimināla atbildība.
mums nav iebildumi runāt par to kaut kādā brīdī, ja nestrādā administratīvās atbildības process ilgtermiņā, ka šāds jautājums varētu tikt izskatīts. Bet šobrīd mūsuprāt ir sapratnes starp politikas veidotājiem, svarīgs partneriem, ka šis nav brīdis, kad tiek iekļauts pilnīgi jauns šīs te atbildības sliekšņu palielinājums. Līdz ar to mēs atbalstām konkurences padomus, arī to viedokli, atbalstām ekonomikas ministra redzējumu. Mēs uzstām arī to, ka mums nav pieredze, mums nav praksa. Mēs piekrītam, ka šobrīd nav atbildība. Tas nav pareizi. Mēs esam par to, ka tiek sodīts. Bet reizē mēs ir norādījis, mēs arī pievienoties vēlamies arī konkurences padomei, ja uzņēmējs sapratīs, ka par šādu pārkāpumu tas ir neapšaubām aizliegts. Konkurences padomes iztīšanas laikā varbūt paredzēt kriminālu atbildību. Mēs pieņemam un saprotam, ka Eiropas tiesības parādā, ka tad konkurences iespējams pārkāpums būs grūti izvērtēt, izskatīt. Tas ir mūsu viedoklis. Mēs saprotam jūsu vēlmi, mēs saprotam politikas veidotājiem, saprotam redzējumu, ka, ja soda, tad vienīgais pārkāpums tikai un vienīgi krimināla atbildība. Mēs uzskatām, ka ņemot vērā Eiropas praksi, tieši konkurences tiesības, ka ir ļoti specifisks pārkāpums, kur iesaistīts korporācijas, kur iesaistīts tiešām juridisko personu interesi, ir prakse, ka šādas atbildības veidi neaiziet pirmajā solī uz kriminālu atbildību. Jā, tas ir mūsu redzējums, mēs saprotam jūsu piedāvājumu, mēs viņu uzstām par pāragru, mēs lūgtu tomēr pieņemt likums. Jūs varat palielināt, es redzu, ka jūs uzstāt, ka ir par mazu par to, ka aizliegt ieņemt atbildību, uzlieciet sodus. Mēs nekomentējam sodu apmēru amatpersonām, tas ir jūsu politikas veidotāju uzdevums. Bet šobrīd šī saskaņot procesu vidū ielikt ar palielināšanu, mūsuprāt, tas ir pāragri. Paldies. Paldies. Es atļaušos tikai vienu repliku. 24. gadā, kad es iesniedzu priekšlikumu, es dzirdēju tādu pašu argumentu. Tas ir par agru, mums vajadzētu padiskutēt. 2 gadi, mēs diskutējam un tagad atkal vajag diskutēt. Tas ir replika. Es arī saprotu jūsu pozīciju. Mēs nevaram pātrināt jūsu darbu, godātā Saeima. Jūs varat pieņemt likumu, varētu 24. gadā. Viņš jau būtu strādājis 2 gadus, un mēs redzētu praksē. Tā ir tā nelēma. Ne jau mēs pieņemam likumus, jūs pieņemt likumus. Bet mēs lūgtu, kamēr likums nav pieņemts, negrozītā noteikums, ko mēs esam jums runājuši. Paldies par viedokli. Paldies. Tā, es skatos tālāk, tad vai policija ir kaut kas piebilstams? Es nezinu, vai šajā jautājumā es redzu vienkārši sarakstā cilvēki ir, vai tas ir vienkārši, ka seko procesam, vai ir viedoklis arī, lūdzu? Jā, labdien, Antra Stradiņa, valsts policija. Mēs arī esam pārunājuši šo jautājumu savā starpā, un tā ir politiska izšķiršanās, vai tiek kriminalizēts šis pārkāpums vai nē. Mūsu pusē ir atbalsts šiem grozījumiem, un uzskatām, ka tas ir pietiekami smags nodarījums, lai par to paredzētu kriminālu atbildību. Paldies. Paldies. Tā, FISIL mums atsūtīja arī savu vēstuli, vai piedalās pārstāvi attālināti vai klātieni. Nav, jā, tad vēstuli ir atbalstoši, jā, viņi aicina rīkoties un pieņem grozījumus. Tālāk tad tiesībsarga birojas, vai jums arī ir viedoklis par šo jautājumu? Vai vienkārši jūs sekojat procesam, un vienkārši man ir saraksts ar tiem, kas uzaicināti vai ir pieteikušies, es nevaru zināt. Jā, labdien, Tiesības ar birojas Simona Krasteņa, Pilsonisko politisko tiesību nodaļas juridiskā padomniece. Tiesības ar birojas ir iepazinies, jā, bet mūsu tā pozīcija tāda, ka šī tāda likumdevēja izšķiršanās politiska, un tā mēs vairāk vienkārši sekojam līdz, kāds ir šī jautājuma virzība, bet no mūsu puses mēs saskatām, ka tas ir jūsu tāds lēmums. Paldies. Tā, mums arī LDDK pārstāve bija pieteikusies. Vai piedalās? Jā, labdien, Aneta Nēlanda, Latvijas darba devēja konfederācija. Atbildot uz Judina kungu sākotnēji uzdoto jautājumu par to, vai šādi pārkāpumi ir kaitīgi, jā, aizliegts vienošanās ir smagi konkurences tiesību pārkāpumi, kas kropļo un mazina uzticību, tā skaitā godīgai uzņēmējdarbībai. Šādai rīcībai ir būtisks sekas gan uzņēmumiem, gan sabiedrībai kopumā. Un par to ir nepieciešams stingras un reāli iedarbīgas sankcijas. Par šo, es domāju, mums domstarpība nevienam šeit nav. Tomēr šis jautājums jau ir bijis ministru kabineta darba kārtībā un ir izskatīts vispārējā saskaņošanas kārtībā.
Rezultātā ministru kabinets atbalstīja administratīvās atbildības risinājumu, kas šobrīd konkurences likuma grozījumu anotācijā arī ir norādīts, ka šis te ir izstrādāts kā alternatīvs risinājums šī jautājuma kriminalizēšanai. Vienlaikus, kas arī, par ko arī LDDK iepriekš jau, tad, kad iebildums izteica iepriekšējās šī jautājuma skatīšanas reizēs, ir norādīts jau, ka, ja tiek virzīts jautājums par kriminālu atbildības noteikšanu, šis jautājums ir jāvirza vispārējā, pilnvērtīgā normatīvā procesā, vispārējā kārtībā, nodrošināt pilnvērtīgu ietekmes izvērtējumu un institucionālu un sociālo partneru diskusiju tā skaitā. Uz doto brīdi neredzam pamatu atkāpties no šī te izvēlētā virziena. Kopumā aizliegt vienošanās izvērtēšanu pēc savas būtības ir konkurences tiesību jautājums, kas prasa specifisku tirgus analīzi un nozares izpratni. Konkurences padome savos publiski paustajos viedokļos ir norādījusi, ka šāda veida pārkāpumi visefektīvāk ir risināmi konkurences uzraudzības sistēmas ietvaros. Līdz ar to mēs LDDK paļaujamies uz šo profesionālo izvērtējumu un aicinām turpināt darbu pie administratīvās atbildības modeļu pilnveids. Paldies! Paldies! Paldies, kolēģi, vai kāds grib izteikties, kuram es varbūt nepiedāvāju vārdu? Deputāti, lūdzu. Jā, Kūtrakungs. Jā, kolēģi, nerunāsim šobrīd varbūt par tekstu, tas jau uz otro lasījumu, ja viņš iet, jautāsim konceptuāli par šo lietu. Atcerieties, ka pirmkārt šādu aizliegtās vienošanās kriminalizēšanu noraidīja 99. gadā, ja nemaldos. Pirmoreiz, kad skatīja. Otrais, kad skatījām 24. gadā, arī tika noraidīts šeit Saeimā. Un toreiz saruna pie galda bija ļoti līdzīga. Autori pārmeta, ka konkurences padome vai ekonomikas ministrija nav izstrādājis kaut kādu alternatīvu. Toreiz bija teikts, ka vajag vienoties vispirms tirgus speciālistiem, kas pārzina tirgu. Bet mūsu, teiksim, tie, kas gribēja šo darbību kriminalizēt, uzstādījums, bet to fizisko personu, amatpersonu vajag taču sodīt. Tad, kad tika noraidīts šis likuma projekts par kriminālu likuma papildināšanu ar pantu, iesaistītās institūcijas, speciālisti izstrādāja grozījumu, kā šo amatpersonu sodīt. Tas projekts izgāja vispārējo saskaņošanu, izgāja caur valdību, atnāca uz Saimu. Saimā viņš atrodas. Tagad viņš nonāca mūsu komisijas rīcībā, mums jāskatās šis jautājums. Tātad tie cilvēki, kas pārzina ekonomiku, kas pārzina tirgus attiecības, uzskata, ka tas ir pietiekami efektīvs risinājums, lai varētu sodīt personas, kas piedalās šajās ekonomiskajās attiecībās. Otrs moments. Es ļoti uzmanīgs būtu pret jebkuras darbības kriminalizēšanu, un te ir tā mazā atšķirība, kā mums komisijas priekšsēdētājs minēja mazliet citā kontekstā. Redziet, mēs jau Latvijā esam cīnījušies pret noziedzību dažādās jomās, banku sistēmu mēs esam likvidējuši normālu ar dedzīgiem saucieniem, ka redziet, ka vajag apkarot visu kaitīgo. Attiecībā uz aizliegto vienošanos Eiropas Savienībā mazākajā daļā valstu, ja nemaldos, 1/4 daļa valstu tikai kriminalizēs šīs darbības. Proti šīs lielākā daļa valstu saprot, ka tas ir tirgus jautājums. Tas ir ekonomikas jautājums, kur kriminalizācija varbūt nedos to efektu. Ko mēs panāksim kriminalizējot, ir tīpaši mazā valstī. Pieņemsim, ka vienā konkursā piedalās lielākās Latvijas 5 kompānijas. Labi, aizklapēsim viņus krimināli ciet. Mums būs ārvalstu investori, kas nāks iekšā, labi darbosies šajos pārējos iepirkumos, piedalīsies. Tas nozīmē, ka mēs kriminālu atbildību pataisam kā līdzekli, lai mēs varam
pēc būtības apkarot to, kas mums, jā, ir kaitīgs, bet mēs viņu nolīdzinām līdz ar zemi. Konkurences padome, kas diezgan veiksmīgi piemēro savu likumu un apkaro aizliegtās vienošanās, katru gadu ir sodi uzņēmumiem par piedalīšanos šajos konkursos, šādās vienošanās. Vai tie ir neefektīvi sodi? Uzņēmums samaksā lielu naudu, un viņš var turpināt normāli ekonomikā darboties. Tāpēc es teiktu, ka kriminalizēšana tā ir raksturīga valstīm, kurām gribas savus cilvēkus sodīt. Tam ir represīvām valstīm raksturīgā metode. Tirgu varbūt tomēr jāspēlē pēc tirgus likumiem, ir jāpieskata, jāpieregulē šīs tirgus attiecības tur, kur ir negodīga attieksme pret tirgus spēlētājiem. Un tad mēs esam atrisinājuši to pašu civilizētā formā, manuprāt. Tāpēc es teiktu, ka vispirms izskatīsim konkurences likumā paredzētos grozījumus, palaidīsim, lai darbojas tas, un tad mums nebūs jādomā kaut kāds mākslīgs administratīvā un krimināla procesa vienlaicīga vai paralēla pastāvēšana. Es nevaru iedomāties, kā par vienu noziegumu, ja tas ir noziegums, kā var būt administratīvs process pret vienu personu, pret vienu subjektu, un pret citu subjektu tai pašā laikā ir kriminālais process. Tāda dīvaina mākslīgā konstrukcija, bet visu, ko jau var izdomāt. Protams. Un tad parādīsies tie jautājumi, ko arī konkurences padomes pārstāvis runāja, kā būs ar šo cilvēku liecībām, ka pareizi izmantot šīs cilvēku liecības administratīvā procesā. Nevarēs izmantot. Igauni ar to saskārās. Viņi saprata, ka var iebraukt ziepēs. Tā kā varbūt dosim iespēju normāli strādāt tā, kā līdz šim ir strādājuši. Viena ir neveiksmīga lieta bijusi, bet arī tajā neveiksmīgajā lietā, ticiet vai ne, arī krimināla procesā tur neko nevarētu izdarīt, jo operatīvās darbības informācija nav pierādījums. Tas tikai informācija. Atcerēsimies. Tāpēc ir krimināla process, kas būs pierādījums un operatīvā darbība. Tāpēc, kolēģi, es uzskatu, ka lai šis projekts vēl nobriest kādus gadus, un tad vēlreiz varēs skatīties. Paldies. Paldies, kolēģi. Es skatos, mums tūlīt jābeidz. Es piedāvāju pieņemt lēmumu, bija iespēja katram izteikt, un es varu arī reflektēt, un tad turpināt. Jā, lūdzu, Pirmnieka kungs. Gribēju pajautāt, šobrīd diezgan tomēr ir izskanējis gan no Pūtra kunga, gan nepiefiksē arī no iepriekšējiem ziņotājiem tas, ka ir Eiropas Savienībā jau šī praksa, kad ir kriminalizēta, jāsaka, šī atbildība, tā izskan 1/4 valstu, kuras tās ir valstis, vai tas ir vērtēts, un kā ieviešot kriminālu atbildību ir mainījies, teiksim tā, šis karteļu jautājums, un kāds labums ir bijis, kāds iegūms ir bijis tanī vai citā gadījumā tiecīgajās valstīs. Jā, es jau minēju, ka ir, piemēram, bieži mums piesauc Igaunijas piemēru, un tur tiešām bija problēma, ka viņi neļauj strādāt tiem, kas saprot, un nodeva policiju, kas nevar ar tādām lietām tikt galā. Un iespējams, ka arī citās valstīs ir kaut kādi līdzīgi piemēri. Mēs piedāvājam tomēr atšķirīgu modeli, jā, un tad kā ļaujot turpināt strādāt ekspertiem ar lietu un paredzot iespēju arī, ja ir informācija, iegūta pierādījuma, tad panākt, ka arī cilvēks, kurš veica darbību, un tā kā mums bija arī norādīts, un tieslietu ministrijas varbūt tie ir darbinieki, kas neieņem tur amatus tur valdē, un tad piemērot sodu. Tāpēc man nav informācijas par visām valstīm, par visu tad valstu sistēmām, jā, un teiksim, kā viņi tur dara. Bet šeit nevar pieiet tā mehāniski, kam ir krimināla atbildība, kam nav. Faktiski mūsu risinājums ir kombinēts savā būtībā. Mēs neesam tāda izvēles priekša krimināla vai administratīva. Mēs piedāvājam sistēmu, kā mums ir efektīva administratīva atbildība, kas attiecas uz juridiskam personam. Vienlaikus pastāv iespēja identificēt to cilvēku, kura vaina ir pierādīta, saukt pie atbildības. Tagad cīņa par to, vai tāds cilvēks, kurš izdarīja, kura vaina ir pierādīta, vai viņam ir jāatbild vai nē, pašam. Ne tikai, vai tas, to, ko viņš dara, ir tikai finansiālais risks, vai arī iespēja tikt sodītam.
kolēģi, es piedāvāju pieņemt lēmumu, jā, un tad, jo tiešām tad mums jāslēdz darbs, tad lūdzu, tad nobalsosim par likuma projektu atbalstīšanu un nodošanu juridiskai komisijai. Kas par? Tad lūdzu. Kas pret? Kas atturās? Tā, kas mums attālināti ir? Es esmu attālināti Selma Levrense par. Tā, tad, kā mums sanāk, tad 4 par, 3 atturēs. Jā, tad atbalstīts. Paldies, kolēģi. Un tad otrais jautājums, otrais likuma projekts ir saistīts. Mums svarīgi noteikt arī slieksni, ja, teiksim tā. Un, kā es jau teicu, nu, redzot miljonus, jā, mēs piedāvājam 100 000, jā, un tad es aicinu arī atbalstīt šos grozījumus, jo nu, tie ir savstarpēji saistīti. Jo citādāk liela apmēra būs 50 minimālas mēneša algas, jā, un tad šeit mēs tieši domājam, ka tam apmēram jābūt lielākam. Vai kāds grib uzdot jautājumus? Kolēģi aicinu balsot, kas par? Paldies, kas pret? Kas atturās? Tā, un kā balso Levrenietes kundze? Es par. Paldies, tātad arī tas ir atbalstīts. Nu, turpināsim diskusiju juridiskajā komisijā. Paldies, kolēģi, par darbu, jā, un es ļoti ceru, ka to, ko mēs dzirdējam, nu, tas tiešām paliks, mēs vērsīsim uzmanību. Es dzirdu argumentus, un tieši tad, to, ko es šodien visu laiku atkārtoju, tas bija mēģinājums pateikt, es dzirdu jūsu bažas par to, ka nedrīkst pieļaut paralēlus procesus, un es meklēju un domāju par risinājumu. Un es aicinu jūs arī būt konstruktīviem un nepiesaukt argumentus, kas neatiecas uz jautājumu un kas būtībā nu, nav vērsta uz jautājumu efektīvāku risināšanu. Paldies visiem par dalību, un tad pēc 15 minūtēm juridiskas komisijas sēdē.